Nu ko, pierakstiet. Laulība ir divu cilvēku savienība, lai kopā pārvarētu grūtības, kuru nebūtu bijis, ja nebūtu šīs savienības. Jā, tā ir taisnība. Laulība ir divu cilvēku savienība, lai kopā pārvarētu grūtības, kuru nebūtu bijis, ja nebūtu šīs savienības. Tas izklausās kā joks, bet patiesībā tāds nav, jo pētījumi rāda, ka tad, kad cilvēki uzsāk kopdzīvi, kad cilvēki sāk dzīvot kopā, viņu dzīvēs parādās papildus 25% stresa. Jums liekas, sāksim dzīvot kopā, būsim laimīgi, a nekā, tieši otrādi, papildus 25% stresa. Tāpēc varbūt apustulim Pāvilam, kā jau mans kolēģis vakardien norādīja, varbūt Pāvilam ir taisnība, kad viņš sacīja, nu, ziniet, vieglāk ir dzīvot vienam pašam. Nu, tad tu vienkārši aiztaupi tos 25% stresa, to tev ir vienkārši mazāk. Bet, protams, ka mums ir grūti dzīvot vieniem pašiem, jo tas nav, kam mēs esam, tā sakot, paredzēti. Agri vai vēlu mūsos pamostas tāda izjūta, tāda nepieciešamība būt kopā ar kādu, un mēs apzināti vai neapzināti dodamies meklējumos plašajā pasaulē un meklējam to ideālo otro pusīti, vai ne, kā visi tie mīti, kāds tas grieķu mīts pamatā ir, ka vīrieši un sievietes ir, nu, tā kā tādas, gandrīz vai jābola, divas pusītes pārgrieztas uz pusēm, un tad, nu, tur kaut kur pasaulē izjukušas un izmētātas, kur nu kurā, un tad vienā brīdī tu ej pa ielu un skaties, vai nāk pretī mana ideālā otrā pusīte, un tev ir pilnīgi tāda sajūta, ka tas ir tas īstais cilvēks. Tie no jums, kas, kuriem ir ģimene, kuriem ir mīļotais cilvēks, tie jūs droši vien zinat, es ceru, ka vēl atceraties šo izjūtu, to izjūtu, ka jūs piepeši tā kā skatāties uz kādu cilvēku un ir. Un vienkārši ir tāda iekšēja pārliecība, jā, viņš vai viņa ir īstais cilvēks. Nu tāda vienkārši pārliecība. Nav pierādījumu, nav nekādu argumentu, tu pat varbūt tikai, nezinu, pirmo reizi to cilvēku redzi, bet ir tāda iekšēja intuīcija, un šī intuīcija ir ļoti, ļoti stipra un ļoti spēcīga. Un tad vienā brīdī mēs par to pārliecinamies aizvien vairāk, mēs kaut kā nespējam šo cilvēku aizmirst, mēs par viņu aizvien vairāk domājam un gribam būt viņa tūmā, un vienā brīdī mēs pat varbūt spējam noformulēt, es esmu iemīlējies, ja? Es redzu šo otru cilvēku un es esmu kā bez prāta, ja? Es esmu iemīlējies. Un tad jau mēs tur daram visu, lai būtu kopā ar šo cilvēku, un tieši šīs iekšējās pārliecības un šīs iekšējās tādas izjūtas dēļ, ka tas ir īstais cilvēks un es esmu beidzot viņu atradis un es esmu kā bez prāta dēļ viņu un es esmu iemīlējies un tā tālāk. Tieši šīs izjūtas dēļ mēs tad arī vienā brīdī ļaujamies šīm attiecībām maksimāli līdz galam, tad mēs arī paliekam kopā, mēs guļam kopā, var sakot, sākas reāla, praktiska, de facto kopdzīve. Pat, ja mēs to nesteidzamies reģistrēt, pat, ja kaut kādu laiku mums tas nešķiet būtiski vai svarīgi, mēs de facto esam kopdzīves statusā. Ja? Mums ir pat varbūt kopīgas mājasaimniecība, mēs esam pārvākušies, aizgājuši prom no vecākiem, sagājuši kopā un sākam dzīvot vienkārši kopā. Un tikai pēc kaut kāda laika tur parādās tā izjūta, ka tās attiecības kaut kā vajadzētu sakārtot un tā, un tad mēs atceramies Bībeli, ko tad Bībeli saka par laulības dzīvi un ko tur un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Bet es jums pēc mirklīšu arī mazliet
pastāstīšu, ka pēc mums tā izjūta vienā brīdī parādās, ka kaut kā tām attiecībām jāpiešķir mazliet jauns status un tās tā kā jāsakārto un kaut kāds jauns tāds impulss tajās attiecībās ir nepieciešams. Pie tā mēs tūlīt nonāksim. Bet kā jūs zinat, tā realitāte jau kopumā ir diezgan paskarba. Ne visas attiecības, ne visas laulības, ne visas ģimenes, kas ir iesākušās, pastāv ilgtermiņā visas mūsu mūža dienas vai līdz nav mūsu šķirs, nebūt nē. Kā jūs zinat, cilvēki šķirās, un to jūs zinat lielākā daļa no personīgās pieredzes, cilvēki šķirās, cilvēki padzīvo kopā, un tad kaut kādu iemeslu dēļ viņi vairs nespēja dzīvot kopā. Un šķiršanās procents, kā jūs būsit dzirdējuši, Latvijā ir viens no augstākajiem pasaulē, Eiropā pasaulē. Vai jums ir idejas apmēram, cik tas ir? Par kādiem cipariem mēs runājam? Šķiršanās procents. Cik? 50. Kurš soli vairāk? 70. Jā, oficiālais cipars ir 70% laulības tiek šķirtas. Bet realitāte jau, protams, ir vēl skarbāka, jo 70% reģistrēto attiecību tiek šķirtas. Ja? Statistika jau uzķer tikai to, kas ir statistiski pieejams valsts, teiksim, arhīvos. Kas nozīmē, ka reālajā dzīvē cilvēki, kuri saiet kopā, padzīvo kādu laiku, attiecības nemaz nereģistrē un tad izšķirās aiziet katru savu pusi, tādas, nu, ir jāsaka laikam bez maz vai visas, ja? Nu, 90% pāri pavisam noteikti. Tātad ir kaut kādi iemesli, kāpēc cilvēki saiet kopā, un ir iemesli, kāpēc cilvēki izšķirās. Un pie iemesliem, kāpēc cilvēki izšķirās, tad, kad veido aptaujas un cilvēkiem jautā, nu, jums ir bijusi tātad kopdzīves pieredze, jūs esat izšķīrušies, kāpēc un tā, tur ir tādas vairākas lietas, kuras cilvēki uzrāda. Tā ļoti konkrēti, piemēram, cilvēki sauc ļoti bieži alkoholismu par problēmu, agresivitāti, laulātā partnera neusticību. Tie ir tādi ļoti lieli bloki, kas ļoti bieži tiek saukti. Un, ja mēs tā paklausamies šajos argumentos, tad izklausās, ka tās ir tādas cilvēka rakstura problēmas, ka tās ir tādas cilvēka brieduma problēmas. Alkoholisms, agresivitāte, neusticība. Izklausās, ka cilvēks nu, nespēja konstruktīvā veidā tikt galā pats ar sevi. Viņā ir kaut kādas iekšējas turbulences, kaut kādas iekšējas stresi, kurus viņš kaut kā mēģina lāpīt un kaut kā mēģina tur to savu visu negatīvo, kas viņā ir, tikt ar to galā, un viņš nemāk, un tad nu, viņam tur sanāk visādas nesmukas lietas. Ja? Citiem vārdiem, tātad cilvēka personības brieduma problēmas. Un līdz ar to, Alaž, kad es runāju ar pāriem pirmslaulības semināros, un es tos vadu trīs reizes gadā, apmēram draudzē, un piesakās diezgan daudz cilvēku, pat neskatoties uz to, ka tas ir brīvprātīgs pasākums, tas nav obligāts pirmslaulības seminārs, bet nu, mēs vienkārši iesakam, es cilvēkiem saku, ka tāds notiek, un cilvēki piesakās daudz. Un tad, kad es ar cilvēkiem runāju, es viņiem saku, ka nav tādu kopdzīves problēmu. Ir katra mūsu individuālās problēmas, mūsu katra personīgās individuālās problēmas, ar kurām, ja mēs paši netiekam galā, ja es netieku galā ar savām, kā cilvēks ar savām personības problēmām, tad tās agri vai vēl atstāja iespaidu uz mūsu attiecībām. Un tad tur viss vienā brīdī aiziet pa pieskari. Un tad es saku, ka ja mēs gribam, lai mūsu kopdzīve ir puslīdz harmoniski un sakārtot, un tā ir nākotnes perspektīva, tad ir jāmācās tikt galā ar savām personīgām individuālām problēmām, respektīvi jārūpējas par savu garīgo briedumu, par savu emocionālo briedumu un savu garīgo briedumu.
Un otra lieta, kas ir, manuprāt, interesanti pie šīs te, pie šiem argumentiem, ka mēs konstatējam, ka tās ir rakstura problēmas, kuru dēļ cilvēks šķirās, tad te man jāatgriežas atpakaļ pie vakardienas, man kolēģi Induļa stāstītā, ka te mēs ļoti skaidri redzam, kā ir nobīdījusies izpratne par to, kāpēc cilvēki ir kopā. Kad neviens šodien nesaka, ziniet, nu, viņš pazaudēja mantojumu, vai viņš tur vēl kaut kas ar viņu notika tur finansiāli, tāpēc tas ir galvenais iemesls, kāpēc mēs izšķīrāmies. Ja? Šādi argumenti šodien vairs netiek lietoti. Ja? Vai kāpēc jūs esat aprecējušies? Nu, tāpēc, ka viņš ir bagāts, ja? Vai tāpēc, ka viņai tur būs mantojums, kad viņas tur senču nomirs. Ja? Šie argumenti vairs praktiski neparādās. Ne tajā, kāpēc cilvēki ir kopā, ne tajā, kāpēc viņš šķirās. Parādās argumenti, kas ir saistīti ar cilvēka, nu, šo iekšējo emocionālo garīgo pasauli. Ja? Tas kļūst par to ietekmīgāko faktoru. Tas ir tāds viens liels bloks, kāpēc cilvēks šķirās, personības problēmas. Un otrs tāds liels bloks, kas arī parādās aptaujās, ir, ka cilvēkiem ir nereālas gaidas par to, kas ir laulības dzīve, ko nozīmē ģimene, kā mēs gatavojamies dzīvot, kā tas viss izskatīsies. Cilvēki dzīvo fantāzijās. Vakardien Induls stāstīja par to, ka Bībele mums rāda tādu ideālu, un tad ir savukārt reālā dzīve. Lielākai daļai cilvēku mums pat nav ideāla galvā, mums vienkārši ir fantāzijas. Nav pat tā, ka mums ir kaut kāds ideāls, tas pareizais, tā pareizā forma, kā mēs saprotam būt jābūt dzīvei. Mēs vienkārši dzīvojam fantāzijās. Mums vienkārši ir nereāla izjūta par to, kā un kāpēc notiek un kā un kāpēc notiks tālāk. Jo tas iesākums jau ir ļoti foršs. Jūs, es ceru, atceraties vēl, vai ne? Nu, jauni, skaisti vai mazāk skaisti, bet parasti jauni, mēs ieraugam viens otru, mēs satiekamies, tur sākās šīs te izjūtas, tur parādās tas iekšējais viss, ko mēs saucam par iemīlēšanos. Mirkli vēlāk es jums mazliet detalizētāk par to visu pastāstīšu. Var sakot, tas viss tur sākās un tas jau notiek pats no sevis. Mums taču tur nav jāpiepūlās vispār absolūti nemaz. Liekas, tas ir kaut kāda maģija ir notikusi, tā kā tu būtu apburts, ja, tā kā tu būtu noburts, tas notiek pats no sevis. Tev nav jāpiepūlās, lai tev gribētos iet un satikties, tev vienkārši velk, kaut kas iekšā ir noticis tāds, ka tu vienkārši nespēji citādāk. Tu esi laimīgs, ja tu ieraugi to cilvēku. Tu esi laimīgs, ja tu izdzirdi viņu balsi telefonā. Tu esi laimīgs, ka tu vari viņu redzēt kaut vai pa gabalu. Tu esi pārlaimīgs, ja tu vari nostāties blakus šim cilvēkam. Kur nu vēl paņemt viņu aiz rokas, vai ne? Nu, es ceru, ka šajos laikos nekas nav mainījies. Ja? Kad šajos laikos nu, līdzīgi kaut kā notiek. Vismaz es tā to atceros no savas jaunības. Un tad, kad tu vari vēl pastaigāties kopā klusos vasaras vakaros un pārunāties un tā pieglausties un tā, tur viss notiek pats no sevis. Ja? Tā attiecību jūtu intensitāte ir tik izteikta, ka liekas, nu mēs esam radīti viens otram. Nu nav variantu, nu es skatos uz viņu, ne pret vienu man nav tādas emocijas, ieraugu šo cilvēku, viss, esmu vienkārši izkusis, beigts, ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir īstais. Ja? Tā personīgā pieredze, tā personīgā pārliecinātība ir tik milzīga, ka tur pat jādara nekas nav, tur vienkārši viss notiek pats no sevis. Un tad ir tā, ja jums tajā brīdī, kad jūs esat tajā stadijā, tajā stāvoklī, ja kāds jums pajautāt, klau, bet varbūt tev nevajadzētu ar šo cilvēku būt kopā. Mēs teicu, kas tu esi jocīgs? Kas tu esi traks? Es taču esmu laimīgs. Kāpēc, lai es labprātīgi atteiktos no laimes?
Un ziniet, kādreiz tur vecāki mēģina teica, nu viņi nav īstā partija tev, nu viņi īsti nav piemērot, vai, vai viņš tur tā kā tā, vai tur draugi saka, zin, nu viņš tur, bišķi tur, tur ar alkoholu aizraujās un kā. Mēs neredzam to, mēs nedzirdam to, mēs ignorējam to. Mums var runāt, ko grib, mums var stāstīt, ko grib, tur vecāki, autoritātes, mēs esam kurli un akli tajā brīdī, mēs vienkārši esam laimīgi. Un labprātīgi no šīs laimes mēs atteikties negribam. Un tad, kad nu, tas viss ir noticies, tad mēs tā domājam, nu kas tad jādara? Nu skaidrs, ir jāpaliek kopā, jo mēs taču šādi būsim laimīgi visu laiku. Ja? Nu tas tā, tas, tas uzrāviens reiz dabūts, ir tā sajūta, ka tā taču būs vienmēr. Un tad mēs vēl tur mazliet piefantezējam kaut ko klāt, un tad mēs esam, atceramies, romantiskās filmas vēl, un vēl kaut ko, un tad mums uzburās tāda brīnišķīga aina, kā tas viss tur būs. Un tāpēc, jā, un tāpēc mēs esam kopā, un mums liekas, ka tā būs vienmēr. Un pirmslaldību seminārā es šajā vietā parasti pastāstu tādu izdomātu notikumu, proti, iedomāsimies, jūs esat tikko iemīlējušies kopā, jauni, un ir tāda, tāds klus vasaras vakars vai nakts, un, un jūs mīļotā meitene saka, man slāpst. Ja meitenei slāpst, nu tu taču esi gatavs darīt visu, visu. Tu skrien, tu lec biksēs, tu lec mašīnā, tu brauc uz tuvāko dienakts veikalu vai, vai benzīna tanku, tu, tu meklē, jo viņai slāps, tu gribi viņu iepriecināt, tu gribi, lai viņa ir laimīga un tā, un tu esi gatavs, nezinu, skriet no šejienas uz Siguldu ar kājām, lai atnestu miļotai meitenai minerālu ūdeni. Nedomājies, šis pats pāris pēc gadiem septiņiem, teiksim, ja? Viņš sēž pie televizora, tādās mazliet izļukušās treniņbiksēs, ar alus buņģu rokās. Viņa mīļotā meitene turpat netālu gludina, kaut kur veļas kalnu. Viņa saka, man slāpst. Aizēja pati paņem tur no leduskapi un atnes man vienu aliņu vēl pie reizes. Tie paši cilvēki, tā pati situācija, meitene saka, man slāpst. Bet kaut kā pazudis ir kaut kas pa ceļam. Ja? Pa šo laiku kaut kas ir pazudis, tu vairs nelec biksēs, tu vairs neskrien, tev kaut kā nosacīti ir viena alga, tu pasaki, lai viņi tev vēl augstu aliņu atnes no leduskapi. Kaut kas tur ir pa ceļam pamainījies. Un kas ir tas, kas mainās? Kas ir tas, kā mēs iesākam kopdzīvi? Un kas ir tas, ar ko mums ir jārēķinās? Un tāpēc es mazliet gribu jums pastāstīt par tiem mehānismiem, ar kuriem ir jārēķinās, ja mēs gribam dzīvot. Un tad pēc tam mums savukārt ir jātiek skaidrībā, ko ar to darīt, kad mēs atklājam, kā tas funkcionē, un kad mēs sākam to paši izjust un izdzīvot uz savas ādas. Tad mums vienā brīdī būs jāizlemj, ko tālāk darīt. Un tas stāsts ir vairāk vai mazāk par to, kā mēs esam būvēti, kāds Dievs mūs ir radījis, kā mēs esam veidoti. Un jūs atceraties tajā Bībeles stāstā, ka tad, kad Dievs rada pasauli, viņš rada pirmos cilvēkus, tad tā pirmā pavēle, ko Dievs saka cilvēkiem, augļojieties un vairojieties un piepildiet zemi. Tātad, mēs, līdzīgi kā citas dzīves būtnes, mūsos ir ielikta konkrēta programma, mūsos ir daudzas programmas bioloģiskas, bet viena ir ļoti izteikta nepieciešamība vairoties. Ja, tā ir dziļa, fundamentāla mūsos ielikta programma vairoties. Turpināties no paaudzes paaudzē. Manī tā tad ir kaut kādi gēni, nu, lai ko tas arī šis vārds šobrīd nozīmē, bet, nu, katrs mēs esam noteiktu gēnu nesēji,
Es, piemēram, izskatos tāds, kāds izskatos, esmu tāds, kāds esmu, tāpēc, ka noteiktas šīs mazās programmiņas ir man izveidojušas tādu, kāds es esmu, ja, gēni, DNS un visas tās lietas. Un mēs katrs esam tādu gēnu nesēji. Ja? Katrs indivīds mēs esam ar noteiktu gēnu kombināciju. Un tad, kad mūsos sāk ieslēgties tās programmiņas, ka mums ir jāsāk vairoties, un tas sāk vienā brīdī notikties, no tā nevar izvairīties, jo mēs esam bioloģiskas būtnes, mēs esam seksuālas būtnes. Jo tas ir, kādi mēs esam, kādus Dievs mūs ir radījis. Tad, jūs zinat, ka cilvēki vairojās kādā veidā, atšķirībā no dažādiem citādiem dzīvniekiem, cilvēki vairojas seksuālu attiecību veidā. Vajadzīgs ir vīrietis, vajadzīga ir sieviete, ir jābūt seksuālām attiecībām. Jo kas tur notiek? Tur, tā sakot, jūs zinat, kas tur notiek, jo jūs esat šeit, un jums ir bērni, un jūs paši esat bijuši bērni, un es domāju, jūs zinat, kas tur tehniski notiek, bet ideja ir kāda. Tad, kad piedzimst mūsu bērniņi, tad mans bērns satur pusi. Viņā ir puse manu gēnu un puse manas sievas gēnu. Ja? Un rezultātā noticis ir tas, ka mans ģenētiskais materiāls ir saplūdis ar manas sievas, manas otras puses ģenētisko materiālu. Un patiesībā tas, kas turpinās, jau nav mana kopija, turpinās ne jau mans klons, ne jau piedzimst maziņš Kaspars Simenovičs, tāds klakts, tāds vēl viens tāds pats, ja? Bet turpinās gēni. Gēni pārnesās no vienas paudzes uz nākamo, no vienas paudzes uz nākamo. Ja? Tad visa tā mūsu vairošanās, visa tā mūsu turpināšanās ir saistīta ar to, lai gēni pārnestos. Ja? Aizvien tālāk un tālāk un tālāk un tālāk. Un līdz ar to mēs varētu teikt tā mazliet tēlaini runājot, mēs varētu teikt tā, tad, kad mēs sasniedzam briedumu un esam gatavi vairoties, mēs katrs izējam šajā pasaulē, skenējot, nepārtraukti skenējot apkārtējo pasauli un meklējot pie pretējā dzimuma, optimālo gēnu kombināciju, ar kuru mani gēni varētu salikties kopā un mēs varētu uzražot pēcnācējus. Kamēr vien cilvēki ir reproduktīvā vecumā, šī skenēšana notiek visu laiku. Atverās acis, izējām ārā, ieraugam citus cilvēkus, sākās skenēšana. Ja, mēs vienkārši skenējam. Tas notiek lielākoties neapzinātā veidā, mēs par to parastā nedomājam, tas, ko mēs piefiksējam, ir o, kāds interesants puisis aizgāja garām. O, kāda simpātiska meitene reku guļ sauļojās. Tas ir, ko mēs vienkārši piefiksējam, ja? Bet šis skeneris, viņš darbojās vienkārši visu laiku nepārtraukti. Un tad vienā brīdī mēs patiešām piefiksējam, kāds no pretējā dzimuma eksemplāriem, tā sakot, uzrāda tādas pazīmes, kas mums liekas interesantas. Ja? Interesantas. Tajā pretējā dzimuma, tajā gēna kombinācijā ir kaut kas uzrunājošs. Nu, ne tikai, protams, mēs jau tur nepētam viņu zem mikroskopu. Tās pazīmes, kā mēs tur noskaidrojam, kas ir kas, tur ir vairāk tie faktori. Tie gēni jau, kā es teicu, izpaužās tajā, cik es esmu garš, kā es izskatos, kāds ir mans balss tembrs, nu, tie ārējie parametri ir sākotnēji tie ļoti būtiskie. Ja? Un tas, ka šī skenēšana notiek, to jūs būsit ievērojuši, lai jūs saprastu, nu, kad jūs piedalāties kaut kādos pasākumos. Nu, šāda nometna varbūt ir tāds pārāk liels pasākums, bet nu, kaut kādi tādi mazāki, varbūt tādi slēgtāk, nezinu, kāda ballīta vai kāds pasākums tāds, kur jūs ieiet, piemēram, zālē vai istabā, un tur ir, jūs redzat, tur stāv 10 sievietes vai stāv 10 vīrieši, un jūs vienkārši tā momentā pārlaižat skatu pāri, jums ir skaidrs.
Jums ir viss skaidrs. Tas nedar, tas pa īsu, tas par esnu, tas vispār nav manā kategorijā, un tas ir. Ja? Un pēkšņi kāds no viņiem tā kā liekas interesants. Un dīvaini, ka pēc tam jums kāds vēl stāsta, bet zini, tur bija lūk, tur tāds un tāds puisis vai tāda un tāda meitene, un jūs nekādi nevarat atcerēties. Vai tiešām? Tāpēc, ka tas cilvēks, acīm redzam, jūs absolūti neinteresēja, un jūs viņu vispār pat nepamanījāt. Viņš tur bija, bet jūs viņu vispār neredzējāt. Ja? Bet no visa tā klāsta, kurus jūs redzējāt, kāds vai kādi jums likās interesanti. Tie saskaitāmie, tie parametri, pēc kuriem mēs to vienādojumu izrēķinam, zemapziņā, protams, neapzināti, tas notiek automātiski, tie saskaitāmie ir vairāki. Kā jau minēju, ārējais izskats, vecums, kad mēs dzirdam, ka šis cilvēks sāk runāt, kā viņš runā, kā viņš izturās, kad mēs kaut ko noskaidrojam par šī cilvēka statusu. Jau vakardien kolēģis tam pieskārās, un tas ir ļoti būtisks moments, un mēs mirkli vērāk redzēsim, kāpēc tas mans sociāli-ekonomiskais stāvoklis, tad, kad ir runa par ģimenes veidošanu, kad ir runa par attiecībām, kad ir runa par gēnu, transformēšana nākotnē, kad ir runa par bērnu taisīšanu, piedošanu. Ja? Tas cilvēku sociāli-ekonomiskais stāvoklis, viņš ir svarīgs. Tas nav absolūti nesvarīgs. Mūsdienās tas ir mazāk svarīgs, nekā tas bija agrāk, tā ir pilnīga taisnība, bet joprojām šodien sociāli-ekonomiskais stāvoklis cilvēka ir svarīgs. Pateikšu jums vienu piemēru. Tātad esmu mācītājs Lutera baznīcā jau 10 gadus. Katru gadu notiek laulības. Un, nu, iznāk laulāt diezgan daudz cilvēkus. Ap kādiem, nezinu, 40 pāriem gadā varbūt, nu, tad rēķiniet kaut kādi daži simti vai vairāki simti pāru, tā sakot, ir izgājuši caur manām rokām šo 10 gadu laikā. Esmu redzējis ļoti dažādus pārus, ļoti dažādus cilvēkus, un esmu novērojis, ka mēdz precēties, laulāties arī latvieši ar nelatviešiem. Vai ne? Normāla parādība mūsdienās. Aizvien vairāk un vairāk un vairāk. Robežas vaļā, pasaule vaļā. Tad, lūk, draugi, šo 10 gadu laikā neesmu redzējis nevienu gadījumu, kad aprecētos nabadzīgs latviešu puisis ar turīgu ārzemi meiteni. Neviena gadījuma, neviena, kad nabadzīgs latviešu puisis, tur nezinu, tur tramvai vadītājs, ja, vai tur strādnieks kaut kāds aprecās ar turīgu ārzemi meiteni. Nekad. Nekad. Otrādi. Otrādi tā ir norma. Otrādi tā ir norma. Ja precās latvieši ar ārzemniekiem, tad lielākoties tās ir latviešu meitenes un ārzemju puiši. Un kā likums, mūsu meitenes mazliet nabadzīgākas par tiem puišiem. Ja, ja neizteikti, tad kaut vai tīri, pat ja meitene ir no mūsu vidusslāņa un puisis ir no viņu vidusslāņa, tad viņu vidusslānis ir jebkurā gadījumā krietni augstāks nekā mūsējs. Ja? Līdz ar to šie sociāli-ekonomiskie stāvokļi, kādus mēs ieņemam, joprojām spēlē zinām lomu. Un pastāstīšu, kāpēc. Bet nu tātad atgriežamies pie tā, ka esam izgājuši gēnu tirgu, ja? Gēnu, tā sakot, plašajā pasaulē, un notiek skenēšanas process, esmu jauns un skaists un perspektīvs, un saprot, ka sāk gribēties būt ar kādu kopā, un, o, redzu, ir, ir. Kaut kas uzrunā, kaut kas tajā cilvēkā ir.
Nu, un tad es sāku tā lēnām pamazām tuvoties tam cilvēkam, nu, ja iespējams pārmīt kādus vārdus, ja tā ir ballīte, varbūt aprunājamies, padejojam. Ja tas ir kaut kāds tāds formālāks pasākums, nu, tā pieklājīgi pienāk un saku, nu, baigā karstā diena šodien, jā, lietus sen nav bijis, vajadzētu un tā. Tad mazās sarunas mēģinu. Un ja kāds pazīst to cilvēku, tad es varbūt pat apvaicāju, paklau, kaut kādu tad neredzētu meiteni, tu zini kaut ko pa viņu, kas viņa tāda ir, no kurienes viņa ir un tā, respektīvi ievācam kaut kādas aplinkus informāciju mazliet pa to cilvēku, tā kā mazliet vairāk kaut ko mēģinam to fonu saprast, ja? Un var gadīties, ka viss, ko mēs uzzinam, katra jauna informācija, ko mēs uzzinam, mūsos rada aizvien lielāku pārliecību, ka viņa ir man ļoti, ļoti piemērota. Ja? Nu, tur ir kaut kas tāds ļoti, ļoti uzrunājošs. Un jo vairāk šādas pozitīvas informācijas mēs iegūstam, jo lielāka pārliecība manī mostas, ka es esmu saticis īsto cilvēku. Problēma ir tajā, ka tas nevienmēr strādā no otras puses. Man tad varbūt liekas, ka ir ļoti interesanti, bet izrādās es esmu tas nabadzīgais latviešu puisis, un viņa ir tā turīgā ārzem meitene. Un es varu tur savus muskuļus rādīt un savu torsu tur grozīt, cik es gribu. Es kaut kādu iemeslu dēļ neesmu viņai interesants. Nula reakcijas, ja? Pilnīgi skatās uz mani tā kā uz tukšu vietu. Sāpīgi, protams, ja? Tur es pārdzīvoju, tur... Traģēdijas notiek, tur visa romantiskā literatūra, kā Indulis vakar sacīja, ir pilna šādiem te pārdzīvojumiem. Ja? Bet iedomājieties, kas tā ir par laimi, kad es esmu izrādījis interesi un pēkšņi es jūtu, interesi arī ir no otras puses. Tas man iedrošina, tas man liek justies labi, tas man liek vēl vairāk iekarst, tas man liek saprast, ka es esmu uz pareizā ceļa, kas vēl man ir jādara, iedrošina mani mazliet vēl, respektīvi mēs jūtam, ka tur gaisā kaut kas sāk virmot, būs, es jau jūtu, ir, nu, kaut ko es jūtu, mums abiem sāk saskanēt. Nu, un tad, kad tas otrs cilvēks ir apliecinājis, ka es esmu viņam interesants, un arī viņš tā kā uz mani skatās, un es to nojaušu, tad sākās attiecības. Un visticamāk, mēs vienā brīdī konstatējam, mēs esam iemīlējušies. Ja? Iemīlējušies. Esam viens bez otra, kā bez prāta, viens pēc otra. Tad lūk, draugi, tās ir gēnu spēlītes. Tas, ko es jums nu pat aprakstīju, ir gēnu spēlītes. Mēs izejam tajā pasaulē, un vienkārši mūsu uzdevums, ko mūsos tā automātiskā programmas spēlē kā tādu plati, mums ir jāatrod optimālā gēna kombinācija. Mums ir jāuzsāk seksuālas attiecības, mums ir tam pasākumam jārezultējas ar bērniem. Tam jārezultējas ar to, ka te pēc brīža skraida mazi ķipari ar 50% maniem gēniem un 50% viņas gēniem. Tas ir, kas ir šīs programmas vēlamais rezultāts. Citiem vārniem sakot, iemīlēšanās, tā neprātīgā izjūta. Iemīlēšanās ir nekas cits, kā mūsu organisma radīta ķīmiska reakcija. Tā ir ķīmiska norise cilvēka ķermenī. Iemīlēšanās ir ķīmiska reakcija cilvēka ķermenī. Cilvēka asinīs tiek izlaista ļoti milzīgas devas vajadzīgo hormonu, kas mums liek justies tā, kā mēs jūtamies – iemīlējušies. Un iemīlēšanās stadijā mēs neredzam neko citu, kā tikai otru cilvēku. Mūsu skatījums ir absolūti safokusēts. Nekas cits vairs nepastāv. Mēs varam neēst, mēs varam negulēt, mums vienalga vai uz darbu jāiet vai nav, mēs vienkārši gribam būt kopā. Tas fokus ir absolūts un galīgs. Un to panāk šī ķīmija, kas tajā brīdī darbojas mūsu organismā. Viena no visspēcīgākajām ķīmijām,
viena no visspēcīgākajām, ja gribat, narkotikām, kāda ir šajā pasaulē. Nevienas sintētiskās narkotikas nestāv klāt tam, ko spējīgs ir uzražot paša cilvēka organismus. Ja? Dabūjiet iemīlēšanās stāvokli, jūs esat neuzveicami, neapturami, jūs varat kalnus gāst, jūs varat visu ko izdarīt. Ja? To padara šī iemīlēšanās. Un, ja divi cilvēki ir iemīlējušies, praktiski nekas viņus nevar apstādināt. Tad sabiedrībā ir jābūt nu nenormāli zaužainai sistēmai, lai viņi nebūtu kopā, lai viņi nepārgulētu. Agrāk tāda sistēma bija, agrāk tie sociālie apstākļi un šķiru, teiksim, sadalījums un tā tālāk, un tas sabiedrības superego, tā psiholoģiski izsakoties, tās robežas bija tik stipras, ka tur cilvēkiem sirdis lūza, sirdis tur plīsa, viņi tur piedzīvoja traģēdijas, bet viņi nevarēja būt kopā. Ja? Viņi nevarēja būt kopā. Mūsdienās, kad šo ārējo robežu praktiski vairs nav nekādu, tas ir laika jautājums, lai divi iemīlējušies cilvēki sāktu dzīvot kopā, lai viņiem vienkārši sāktos seksuālas attiecības. Viss. Viņiem neinteresē, ko saka māte, tēvs, baznīca, politiķi, nezinu, ko raksta Bībelē, satversmē, likumi. Pilnīgi tas neinteresē. Ja mēs esam iemīlējušies, agri vai vēl mēs guļam kopā. Un redziet, draugi, tajā mirklī, kad pāris sāk gulēt kopā, kad pārim ir seksuālas attiecības, sāk tikšķēt pulkstenis. Sākas jūsu attiecību pulkstenis. Ir zināmi atskaites punkti, kurus mēs varam visnotaļ viegli prognozēt. Kas notiks tālāk? Pēc kāda laika, kas notiks tālāk? No brīža, kad ir sākušās seksuālas attiecības. Jo, kā jau teicu, seksuālo attiecību uzdevums, ja respektīvi tā, iemīlēšanās uzdevums ir salikt šos cilvēkus kopā, likt viņiem nodarboties ar seksu, jo gala mērķis ir bērni. Ir seks. Laba lieta. Mēs to baudam, mums tas patīk. Normālos apstākļos, ja diviem cilvēkiem ir seksuālas attiecības, vīrietim un sievietei, ir jāiztais grūtniecībai. Tā tas ir dabā. Bet mēs cilvēki esam viltīgi. Mēs esam izgudrojuši ko? Lai nepaliktu stāvoklī kontracepciju. Dažāda veida kontracepcija. Daba, diemžēl, nav informēta par šo pasākumu. Daba, mani gēni nezina, ka ir tādi prezervatīvi vai tabletes. Viņi dara savu darbu, tie mani gēni. Ja? Viņi tur ražo to iemīlēšanās ķīmiju, viņi tur dara visu, lai būtu seks. Seks ir gēni gaida rezultātu. A, ja mēs lietojam kontracepciju, rezultāta nav. Seks ir bērnu nav, seks ir bērnu nav, seks ir bērnu nav. Kas notiek? Brīnās mani gēni. Ja? Mēs te strādājam, atspērušies. Ar rezultāta nav. Dabā ir tikai viens gadījums, kad grūtniecība neiestājas. Tā ir neauglība. Var būt tāds stāvoklis cilvēkā kaut kādu iemeslu dēļ, ka viņš ir neauglīgs un grūtniecība neiestājas. Bet mani gēni tad zina, ka ar mums visi kārtībā. Viņi tad rukā turpina cerēt, gaidīt. Līdz ar to mani gēni, tā sakot, atkal mazliet tēlēn runājot, mani gēni nospriež. Paklau, ja jau ar mani viss ir kārtībā, tad visticamāk otra puse ir neauglīga. Bet ja otra puse ir neauglīga, tad ko mēs te ņemamies? Tad ko mēs te ieguldamies? Ko mēs te tērējam resursu? Tad ir jābeidz šitā lieta. Un redziet, draugi, tad, kad sākās jūsu seksuālās attiecības, apmēram gads, pusotra, maksimāli. Nu divi, nu tas jau ir baigi daudz. Bet apmēram pēc gada, pusotra, iemīlēšanās līkne strauji noiet uz leju. Ja nav bērnu, respektīvi, ja ir attiecības,
un jūs lietojat kontracepciju, iemīlēšanās līkt vienkārši aiziet uz leju. Tāpēc, ka gēni nosprieži, nu nav vērts ieguldīties. Tur ir strupceļš galā. Galā ir strupceļš. Viss šitas ir jāpārtrauc. Šitās attiecības ir jāpārtrauc. Tur nav rezultāta. Tur nebūs nākotnes. Un pēc pusotra gada attiecībās iestājas krīze. Pirmā krīze pāra attiecībās. Bet pulkstenis sāk tikšķēt nevis ar brīdi, kad salaulājāties, nevis ar brīdi, kad iepazināties. Pulkstenis sāk tikšķēt ar brīdi, kad jums sākās seksuālas attiecības. Apmēram pusotrs gads un sākās pirmā krīze. Atkal, tas viss notiek tādā neapzinātā līmenī. Krīze jau nav tā formulēta. O, zini, mums šorīt sākās krīze. Nē, nē, mēs vienkārši jūtam, ka... It kā viss ir pa vecam, it kā mēs taču joprojām mīlam viens otru, it kā mēs saucam viens otru joprojām mīļvārdiņos, bet kaut kas vairs nav tā, kā bija agrāk. Nu, kaut kur kaut kas sāk izplēnēt, tā kā pelēcīgāks viss paliek, tā kā bišķi garlaicīgāk, tā kā liekas kaut kas plūst ārā, tā kā smilts caur pirkstiem. Ja? Nu, nav vairs tas, kas bija. Un tad, kā likums pāris, Nu, tomēr vēl pēc tās inerces un tomēr tā izjūta, ka mēs taču mīlam viens otru un tas tā ir formulēts un mēs taču gribam būt kopā, pāris sāk meklēt veidus, kā tomēr palikt kopā un kā varētu kaut kā tā kompensēt šo iekšējo iztrūkumu un kā varētu atrast kaut ko, kas mūs joprojām saturētu kopā. Un tad pāris paņem suni. Vai putniņus, vai bruņurupuci. Respektīvi mājdzīvnieki kaut kādi. Ļoti bieži. Jo par kaut ko viņi sāk rūpēties abi kopā. Ja? Vai arī pāris paņem hipotekāro kredītu uz 40 gadiem. Jo izdomā, ka māvi grib būvēt vai mašīnu iegādāties. Draugi nekas... Nu, nevis nekas, bet hipotekārais kredīts ir ļoti spēcīga līme, kas satura kopā cilvēkus. Ļoti spēcīga. Ticiet man. Bet vislabākais risinājums, vislabākais vai nē, bet vēl viens no risinājumiem ir, ka cilvēkiem pēkšņi ienāk prātā ģeniāla doma. A kā būtu, ja mēs salaulātos? Kā būtu, ja mēs... sakārtot savas attiecības. Nu, cik tam mēs ilgi tā kopā dzīvosim? Ja? Un parādās šī ģeniālā ideja, ka vajadzētu sakārtot attiecības. Un, draugi, tas ir visbiežākais brīdis, kad es ieraugu jaunlaulājumos. Kad pirmslaulības seminārā sanāk cilvēki, man ir pilnīgi skaidrs, ka lielākai daļai no viņiem attiecību stāšu ir apmēram pusotras divi gadi. Viņi paši to vēl nav tā pareiķinājuši, bet es to zinu. Un tad, kad es viņiem to saku, viņi ir izbrīnīti. Viņiem liekas, ka viņš ir pa mums painteresējies kaut ko. Ja? Otrs tāds laika sprīdis, kad cilvēki izdomā, ir apmēram 6-7 gadi viņu attiecībās. Ja viņi pa šiem 6-7 gadiem vēl nav aprecējušies, tad nākamais iekritiens ir 6-7 gadi. Bet kāpēc? To es tūlīt pastāstīšu pēc mirkļa. Bet tātad apmēram pusotras divi gadi. Protams, draugi, tas ir ar nelielām variācijām šurpu turpu, jo mums joprojām ir jāņem vērā tie sociāli-ekonomiski apstākļi. Jo redziet, vīriešu ieguldījums bērna uzražošanā, tā sakot, ja? Cik liels ir? Vīriešu ieguldījums bērna uzražošanā ļoti maziņš, ļoti. Pār 10 sekundes un pār 10 miligramu šķidruma lieta darīta. Sievietes ieguldījums bērnu uzražošanā ir milzīgs. 9 mēnešu grūtniecība. Jūs atceraties vēl, ko tas nozīmē, vai ne? Sievietes un mammas. Dzemdēšana. Pusotra gada vismaz barošana ar krūti. Tas ir nenormāls resurss, kuru jūs ieguldat, lai uzražot bērnu. Tāpēc... Un kāpēc te ir svarīgi tie sociāli-ekonomiskie apstākļi? Tāpēc, ka tad, kad beidzot vīrietis un sieviete ir nobrieduši, ka viņi gribētu bērnus,
sieviete skatās ne tikai to, vai viņš tur ir baigais vecis un muskuļains un tā, bet viņa skatās, vai viņš būs spējīgs nodrošināt mani un mūs pēcnācējus ar resursiem. Tad, kad es būšu stāvoklī, tad, kad es dzemdēšu, tad, kad es barošu ar krūti, tad, kad es nestrādāšu, vai viņš spējīgs būs par mums parūpēties. Vai viņš uzrāda tādas pazīmes? Viņam ir izglītība, viņam ir darbs, viņam ir kontakti, viņš tur prot runāt vai viņš prot pārliecināt. Respektīvi, vīrietim ir jāuzrāda noteikti parametri, lai sieviete teikt, ok, labi, viņš izskatās uzticams, viņam ir resurss. Ticiet man, ārējais izskats ir mazākā lieta, kas interesē sievietes. Mazākā lieta. Līdz ar to, ja jūs redzat pa ielu ejam tādu vecu, sakārnējuši tādu vecīta pliku plešu un viņam iet blakus tādu jaunu skaistu sievieti, visticamāk viņš ir bagāts. Jo viņai neinteresē, kā viņš izskatās. Viņai ir svarīgs viņa status, viņa resurs. Pie vīriešiem interese ir pretēja attiecībā uz sievietēm. Vīriešiem mazāk interesē sievietes sociālais status, ekonomiskais status. Vīriešiem vairāk interesē sievietes ārējais izskats. Jo vīrietim ir jābūt drošam, ka viņa sieviete piedzemdēs bērnu, ka viņa spēs viņu iznēsāt, ka viņa spēs viņu piedzemdēt. Tāpēc, dāmas, piedodiet, gurnu apjoms, ārējais izskats, krūšu lielums un tam līdzīgi, tie ir parametri. Lai cik tas klišejiski izklausās, tie ir parametri. Tie ir parametri, pēc kuriem vīrieši orientējas gēnu tirgū. Par tiem parametriem tur, protams, varētu vēl runāt, un es to arī daru pirmsaulību semināros mazliet vairāk, bet atgriežoties atpakaļ, tātad pusotras gads attiecības, neliela krīze, ko darīsim, nu tad varbūt salaulājamies, tur paņemam kredītu, dzīvokli vai suni vai kaķi, tie, protams, ir kādiem pāriem pietiekami labi veidi, kā viņi salīmē sevi kopā neapzināti un turpina savas attiecības. Bet atgādināšu, vislabākais veids, kāpēc būt kopā, ir tomēr tie bērni. Jo tā ir tā programma, tā ir tā nemainīgā programma mūsos tik dziļi ierakstīt, ka viņi nevar izravēt ārā. Tie bērni ir joprojām tas gala mērķis. Un tāpēc nebūsim izbrīnīti, ja pāris pēc tiem pašiem pusotra diviem gadiem pēkšņi izdomā, a, mēs varētu, es gribu bērniņu. Nu, mums taču varētu būt bērniņš. Mēs esam pietiekami ilgu laiku kopā, mēs pazīstam viens otru, mēs jūtamies labi viens ar otru, droši viens ar otru. Mums varētu būt bērniņš. Nu, un tad, ja bērniņš, ja tas ir izlēmts, tad jau, protams, arī tas, ka precēsimies, jo bērniņam tas... juridiskais status ir vajadzīgs un tur ir kaut kādas zināmas garantijas, tas drošības līmenis tad ir augstāks nekā tad, ja tās ir absolūti nereģistrētas attiecības, tas daudziem pāriem ir pietiekami svarīgi un draugi, es gribu teikt visiem tiem, kuri baidās par to, ka lūk laulības institūts degradējas Latvijā un tā, nu viņš nedegradējas. Cilvēki kamēr mēs esam bioloģiskas būtnes, mēs gribēsim būt kopā, mēs būsim kopā un mēs meklēsim visus veidus, kā droši būt kopā. Un to negarantēs, kā jau Induls vakar to sacīja, to negarantēs neviens likums, kaut kāds formāls uz papīra. Cilvēki tīri dabiski. Viņi tīri dabiski grib drošību, viņi grib svētību, viņi grib dzīvot kopā. Viņi sākumā padzīvotā, sakot, nereģistrēta, bet agri vai vēlu. Ikviena pāra galvā iešauja šī doma. Mēs varētu salaulāties. Un, protams, ja viņi vien nav pārliecināti ateisti, ja, bet nu, ja viņiem ir tas kristīgais fons, viņi nāk uz baznīcu. Viņi vienkārši nāk uz baznīcu. Meitenes aktīvāk šajā ziņā, un tad viņas atvēlk līdzēs piedurknes tos savus puišus, bet, nu, ja ar viņiem normāli runā, tad arī viņi sāk saprast vienā brīdī kaut ko un izrādās nav tik traki un to visu var darīt. Tātad, nu jā,
kā jau teicu, mazliet tur tā līnija, tas pusotras divi gadi var pavirzīties šurpa turpa atkarībā no tiem sociāli-ekonomiskiem apstākļiem. Ja jūs iepazināties un jūs puisis bija ar darbu un nodrošināts un tā, un tagad šī pusotra gada laikā viņš ir zaudējis darbu kaut kādu iemeslu dēļ, tad jūs attiecības ir vairāk apdraudētas nekā ja viņš nebūtu zaudējis darbu. Un ja tajā brīdī uz to pusotra gada robežu viņš ir bezdarbnieks, tad nemaz tā pāris nesteiksies, ka mums vajadzētu laulāties un mēs gribētu bērniņu, jo tas nav droši. Sieviete nejutīsies tajās attiecībās droši. Un tās attiecības būs vēl zem lielākas spiediena nekā tad, ja tur viss būtu bijis kārtībā. Ja? Savukārt otrādi, ja tas puisis, piemēram, šī pusotra gada laikā būs dabūjis uzrāvienu, algas pielikumu, tur labāku darbu, tad viņš liksies tajai sievietei vēl interesantāks. Un tad tajā robeža laikā pusotra divi gadi viņai būs vēl izteiktāk izjūta, ka vajadzētu aprecēties un vajadzētu to bērniņu un tā un tā un tā. Nu labi, nu tad tas lēmums tiek pieņemts, mēs aprecamies, protams, Rīgas Lutera baznīcā, kur tad citur pie labajiem mācītājiem un laulības un viss ir skaisti un forši. Un... Mīļais mums būs bērniņš. Ja? Izskan šis lieliskais paziņojums. Es esmu stāvoklī. Un mēs esam priecīgi un mēs esam laimīgi. Varbūt, ja? Bet nu, lielākoties normālos apstākļos. Mirklī, kad mīļotā sieviete pasaka, ka viņa ir stāvoklī, mani gēni, atcerieties, viņi jau bezkaislīgi turpina strādāt. Viņiem viens galvā tikai, ja? Mani gēni izkarina tādus mazus sarkanus signālu karodziņus. Viņi saka, ir. Mēs esam ielikuši kāju taisa durvīs, ja? Es esam mazliet tikuši uz priekšu. Ja? Tāds maziņš signāliņš parādījies. Ja līdz tam, tajā iemīlēšanās stadijā, es neredzēju nevienu citu, kā tikai savu mīļoto sievieti, tad brīdī, kad viņi paziņo, ka viņi ir stāvoklī, Kad tās durvis, tā sakot, tie gēntais durvis to kājiem ir ielikuši, un ir skaidrs, ka tur tas rezultāts ir, nu, teju vai garantēts, tas vīrietis kaut kādu iemeslu dēļ sāka redzēt arī citas sievietes šajā pasaulē. Nu, vienkārši tā notiek, ka tu pēkšņi sāc redzēt, ka, reku, tur arī sēž sieviete, un tur sēž sieviete, un tur darbā ir kolēģis, un tur vēl kaut kur. Respektīvi, tā nav tāda baigā tāda uzreiz izjūta, bet nu tā vienkārši tā konstatē. Šajā pasaulē ir vēl sievietes. Nu, tu tikai konstatē, tu taču neko vispār, tu tikai konstatē faktu. Jo projām tavu mīļotā sieviete, jūs bērniņš, jūs ģimeni, viss kārtībā. Es vienkārši tādu māzi signālu karodziņu izvilkt laukā. Nu, un tad, protams, paša bērna piedzimšana jau ir krīze pati par sevi. Ja līdz tam likās, ka mēs tur strīdējāmies un mums tur bija krīzes attiecībās, tas nav nekas salīdzinājumā ar to, kad piedzims bērns. Bērns ir pirmā nopietnā krīze, jebkura pāra attiecībās. Tā ir krīze no visiem iespējamiem aspektiem, no fizioloģiskā aspekta, no dienas kārtības aspekta, no varēšanas, gribēšanas un tā tālāk. Tā ir ļoti liela krīze pati par sevi. Ja. Krīze tā ir arī tādā, nu, tādā mazliet bioloģiskā nozīmē, jo redziet, kāpēc es izvēlējos konkrēto sievieti un kāpēc... Jūsu vīrieši izvēlējās jūs, tāpēc, ka jūs bijāt precīzi tādas, kādas jūs bijāt. Ja? Tā sieviete tam vīrietim interesē, tāpēc, ka viņi ir precīzi tādi, kādi viņi ir, tāpēc viņi ir interesanti. Bet kas notiek grūtniecības laikā? Grūtniecības laikā sieviete mazliet mainās, vai ne? Nu, mazliet. Viņa mainās. Viņā veidojas jauna dzīvība galu galā, vai ne? Visa hormonu sistēma ir spiesta pielāgoties pilnīgi jaunai dzīvei. Un dažkārt sievietes izmainās visnotaļ. Tīri vizuāli, ārēji, tīri rakstura ziņā, psiholoģiski, emocionāli, viņas izmainās. Un ziniet, kas notiek? Ja vīrietis nav informēts par šo procesu kā tādu, ka tas tā var būt,
Viņš vienkārši jūtas vienā brīdī neomulīgi un pats nevar saprast, a kur palika tā mana sieviete? Jo šī nav gluži tā, ar ko es sagāju kopā. Šī ir citādāka. Ok, es pasēju vien tā pati un mēs pamostamies no rīta tajā pašā gultā, bet kaut kas tur ir pilnīgi citādāks. Un vīrietī var parādīties tāda mazliet neizpratne, mazliet tāda nesapratne. Kāpēc es jūtos citādāk? Kāpēc pirms grūtniecības bija citādāk izjūta un kāpēc šobrīd tā izjūta ir citādāk? Ja? Bet nu labi, piedzimst tas bērniņš un mēs, protams, mīlam bērniņu un bērniņš, draugi, ir labākā līme, stiprākā līme, kas satur kopā pāri. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēku bērns ir tāds radījums, kurš viens pats izdzīvot nevar. Stirnēns, kad viņš piedzimst, piedzimst, nokrīt zemē, pēc dažiem mirkļiem viņš pieceļās kājās, viņam kājiņas trīc, bet viņš jau grauž zālīti, jau nu gluži ne, bet sūc mammas pienu, un jau patiesībā ir mazs stirnēns, viņš jau ir stirniņa, viņš jau ir gatavs, viņš jau viņam bišķi tikai stiprākam jāpaliek, un viņš jau ir gatavs stirniņa. Cilvēku bērns, kad viņš piedzimst, viņš ir mazliet jāprūpē kādu laiku, vai ne? Apmēram līdz 25 gadiem. Jo viņš daudz ko vēl nevar. Un dažkārt pat vēl 30 gados daudz ko nevar, ja? Respektīvi, viņā ir jāiegult baigi daudz, lai viņš varētu izdzīvot. Viņā ir jāiegult daudz vairāk nekā dzīvniekiem ir jāiegult savos mazuļos. Un tāpēc, draugi, atkal gēni mūsu organisms izstrādā jauna veida ķīmiju, mūsos notiek jauna veida ķīmiskais process, ko sauc par mīlestību pret bērnu. Mīlestība pret savu bērnu arī ir bioloģiski nosacīta mīlestība. Organisms man izstrādā mīlestību pret savu bērnu. Mīlēt savu bērnu ir dabiski. Ja tas tā nenotiek, tad tas ir nedabiski. Kāpēc es to uzsveru? Tāpēc, ka ja jūs saejat kopā ar cilvēku, kuram ir bērni no iepriekšējām attiecībām, tie nav mani gēni. Es tos bērnus nemīlu dabiski. Tos bērnus es varu mīlēt tikai par tik par cik es kā personība, kā cilvēks esmu spējīgs mīlēt citus. Bet dabiski nav mīlēt citus gēnus, svešus gēnus. Un es esmu šādi tad piedzīvojis situācijas tādas pastorālas, kur cilvēki tā arī ir teikuši. Kad, teiksim, saiet kopā vīrietis ar sievieti, un sieviete ir bērni no iepriekšējām attiecībām, un tas vīrietis tos bērnus mīl, skaidrs, tāpēc, ka viņam interesē to bērnu māte, un viņš tos bērnus mīl, un viņš čubina, un tā. Un tad viņiem piedzimst savus bērns. Un tad sākas problēmas. Jebkurās konflikta situācijās pa kaklu vispirms dabūs tie pirmie bērni, jo tie ir sveši gēni. Un man arī cilvēki teikuši ļoti atklāti, es pilnīgi esmu izmainījies, vai es pilnīgi esmu izmainījusies. Ja? Man kaitina tie bērni, man krīt uz nerviem viņi. Ja? Tad absolūti dabiska izjūta tā ir. Absolūti dabiska izjūta. Ar to vienkārši ir jārēķinās. Ja? Ir jārēķinās, ka savus gēnus mēs mīlam absolūti bioloģiski, dabiski. Ja? Svešus gēnus mēs varam mīlēt tikai par tik, kā mēs kā personības esam nobrieduši. Nu lūk, un tātad mēs esam kopā, mums ir piedzimuši mūsu gēni, mēs esam laimīgi, mēs mācamies dzīvot pa jaunam, pārkārtojam visu savu dzīvi, kas, protams, tur ir saistīts ar lieliem pārdzīvojumiem un pārbaudījumiem, un kurš tad naktī celsies, kurš mainīs pamperus, un kurš ies uz darbu, un tā tālāk, un tā joprojām. Ja? Un tur sākās lielie strīdi dažkārt, un sarežģījumi, un tam līdzīgi. Un tagad bērnam ir apmēram pusotras gads. Jūsu kopīgam bērnam, jūsu gēniem, jūsu gēnu apvienotai kombinācija apmēram pusotras gads. Atkal, draugi, mazliet šurpu turpu, bet apmēram pusotrs gads,
ir vecums, kad bērnu jau var mierīgi ņemt nost no krūts. Viņš jau ēd, tur jau putras visādas un sautējumus jau kleksē iekšā un ko visu tur dara. Viņš arī bez mātes piena varētu mierīgi izdzīvot. Tajā brīdī, kad bērnu var ņemt nost no krūts un viņš var izdzīvot jau bez mātes piena, mani gēni, atcerieties, izkarina mazliet lielākus karodziņus. Un saka, nu mēs jau esam tā kā dzīvotāji, nu mēs jau tā kā varam izdzīvot, ja? Mēs jau, pat ja to arī skatītos jau plašāk pasaulē, mēs tā kā varētu izdzīvot, ja? Jo mēs jau, reku, burkānus graužam un mums tas mātes piens vairs nav tik būtisks un nozīmīgs, ja? Citiem vārdiem, kad bērnam ir pusotrs gads, iestājas nākamais tāds nelielais iekritiens pāra attiecībās. Kur tā kā konflikti biežāk sākās, tā kā kaut kādas neizpratnes biežāk rodās, kur tā kā, nu jā, var sakot, kaut kas nav labi. Un ļoti bieži tad tas ir tāds problēmu laiks attiecībās, kur tie vīri tad ir nelaimīgi un sievietes nomāktas un tad tie vīri tur kaut kur noraujās un tad sāk laist pa kreis vai vēl kaut ko, nu var sakot, iekritiens, tāds diezgan tāds iekritiens. Tas tā obligāti nevienmēr tā tam ir jārezultējis iekš kaut kā negatīva. Atcerties, jebkuru krīzi attiecībās var kaut kā risināt. Kas mums tur bija? Hipotekārais kredīts, suns un tur vēl kaut kas, ja, tur dzīvesvietas maiņa vai izglītība varam sākt iegūt, teiksim, tur iestāties kaut kādā augstskolā, bet divi. Ir visādi paņēmieni, kā mēs varam tās attiecības turpināt salīmēt. Bet vislabākā līme ir kāda? Bērniņš. Un tāpēc dažkārt rodas ģeniāla ideja, ka vajadzētu vēl vienu bērniņu. Ja? Un dažkārt par šī ideja nevis rodas, bet vienkārši mēs konstatējam to, ka neskatoties uz to, ka pat esam varbūt kontracepciju lietojuši, ir brīnums noticis un es esmu stāvoklī. Ja? Jo bērniņš. Bērniņš ir labākā līme. Un tāpēc tie no jums, kuriem ir vairāki bērni, vai jūs pazīstat kādus, kuriem ir vairāki bērni, jūs zinat, ka viņi nereti dzimst pārsteidzoši ar pusotru divu gadu starpību, tie bērniņi. Ja? Tāpēc, ka to pirmo jau var noņemt no krūts, viņš jau dzīvotājs, nu tad ir kaut kas jādara lietas labā. Nu lūk, un tā varētu turpināt un turpināt un turpināt, kā reāli agrāk arī bija. Agrāk tieši tā arī bija. Sieviete, kamēr bija reproduktīvā vecumā, ik pa pusotram gadam dzemdēja bērnus. Vai ne? Cik varēja būt sievietē bērni? 10, 13, pa vidu kāds nomirst, ja? Dzīve grūta, apstākļi skarbi, bet tu vienkārši esi dzemdējumā mašīna. Vienkārši dzimst bērni. Un saprotiet pareizi, ja mēs dzīvojam laukos, ja mums ir naturālā saimniecība, ja ir jāiet ganos, ja ir jāar, jāaicē, jāsē, jādara mājas darbi, skaidrs, jo vairāk bērnu, jo lielākas iespējas mums izdzīvot. Tas ir tas, ko Induls vakar minēja. Ja? Un normālos apstākļos agrāk sievietes to tik vien darīja, kā dzemdēja bērnus. Un klausieties, ģimenes bija puslīdz laimīgas. Tās vecās laulības tolaik noturējās visu mūžu. Kāpēc? Tāpēc, ka bija skarbi sociālie apstākļi, un tāpēc, ka šie bērniņi kā tāda līme, viņus vienkārši līmēja kopā. Pa gabaliņam, pa gabaliņam, pa gabaliņam, pa gabaliņam, ja? Kamēr viņi tur nodzīvoja sev atvēlēto laiku. Mūsdienās tā, protams, vairs nav, kā mēs to vakar konstatējām. Viens bērns ir jau ok, divi, nu tas jau ir jau, nu ja trīs, tad jau daudz bērnu ģimeni, vai ne? Šajos laikos. Bet nu labi, pieņemsim, piedzimst jums tas otrs bērniņš. Jums tev ir divi bērniņi. Vienam ir apmēram divi gadiņi, otrs tur guļ ratiņos. Es pieņemu, ka šeit arī gan jau, ka tādi pāri mums ir ar šādu te amplitūdu. Ziniet, kas ir nākamais iekritiens vīriešu sieviešu attiecībās? Ir brīdis, kad bērnam ir apmēram 6-7 gadi. Ko mūsu senčiem darīja bērni
apmēram 6-7 gadu vecumā. Ko viņi darīja? Gāja ganos. Tas jau bija liels cilvēks. Iedod viņam tur pusdienu tur to doniņu, iedod viņam to viciņu un cūkas vai tur govis uz tuvējo pļavu mierīgi, ja? 7 gados tu jau esi strādnieks, tu jau esi liels cilvēks. Tad, kad bērnam paliek 6-7 gadi, mazākajam bērnam, ja? Vai vienīgajam, vai mazākajam bērnam paliek 6-7 gadi, gēni, tie mani gēni, atcerieties, kas tos karodziņus vicināja, tagad viņi jau šauj ar lielgabaliem. Viņi saka, vecī, ko tu te dari? Mēs jau sen esam lieli, mēs jau sen esam dzīvotāji, mēs jau palīdzam saimniecībā, mēs jau varam izdzīvot vispār vieni paši. Ko tu te vēl dari? Redzi, visa pasaule ir tavā priekšā, ej taču darīt savu uzdevumu. Un tāpēc ļoti bieži izturējuši vienu krīzi, izturējuši otru krīzi, dažkārt pāris neiztur trešo lielo iekritienu šo krīzi, kad bērnam ir 6-7 gadi. Un neret attiecības tiek šķirtas, cilvēki aiziet tomēr beigās katru savu pusi, kad viņu bērniem ir 6-7 gadi. Bioloģisks pasākums. Ja? Nav vairs īsti bioloģisks nepieciešamības tik nenormāli investēties, lai tie gēni izdzīvot. Viņš ir liels, viņš jau iet skolā, viņš jau ir liels cilvēks, jau saprot dzīvi, pats māk apģērbties, kurpes aizšņorēt, varbūt gandrīz jau nē, bet nu tad klipšiem nopērkam, ja, lai skrien. Tātad daudz attiecības tiek šķirtas bērniem, kad ir 6-7 gadi. Ja gadījumā jums ir paveicies, un ir bijuši kaut kādi dažādi blakus faktori, kaut kādi visādi blakus apstākļi, kāpēc tomēr jūs esat palikuši kopā? Tur nemitīga augšupēja darbā, tur, lai gan ar to nemitīgu augšupēja darbā arī neaizraujieties pārāk. Ja? Ja vīrietis dabon uzrāvienu darbā, tad, kā jau teicu, viņš kļūst interesantāks savai mīļotai sievietei, vai ne? Bet problēma ir viena. Viņš kļūst interesants arī citām sievietēm. Līdz ar to parādās viņam apkārt jauni kārdinājumi. Un redziet, ja vīrietis, piemēram, ir dzīvojis kaut kādā noteiktā līmenī, un pēkšņi viņš dabon uzrāvienu. Draugi, viņš dabon arī jaunu līmeni. Tur arī tās sievietes ir cita līmeņa viņam apkārt. Varbūt daudz veiksmīgākas, daudz izskatīgākas, daudz sapucējušākās un tā tālāk un tā joprojām. Un viņš nāk mājās un skatās uz to mūžīgi nogurušo, mūžīgi purpinošo, mūžīgi tur nelaimīgo, tur putrām noķēzījušos bez maz vai jātur, saproties, a man tur darbā, tur uz, tur zini, tur blūzīties vienmēr un tā tālāk un tā joprojām, ja? Respektīvi, tā kā ar to uzrāvienu vajag tā ļoti prātīgi, tas ir apusgriezīgs zobens, ja? Ja tas uzrāviens, atrāviens ir pārāk strauši un pārāk liels, tas var pat arī iedragāt ģimenē šīs vīru un sievas vai pāra attiecības. Bet, kā jau teicu, ja kaut kādu brīnumainu iemeslu dēļ jūs esat tomēr kopā, iedomājieties, aprecējušies jauni, piedzimuši bērni, tur karjera, tur izglītība, viss noticies. Tad jūs nepaiesiet garām tai lielākajai krīzei jūsu attiecībās. Un tas ir kurš periods vai kurš vecums vīrieša slavenie 40. Vīrieša slavenie 40. Tas ir vecums, par kuru mēs lasām privātajā dzīvē un zeltnējā presē un tur visi šie 40-gadīgie vīrieši. Ko viņi parasti tur raksta? Oi, ziniet, nu tā es tā dzīvoju un es sapratu, cik sekli esmu dzīvojis. Es tā saprotu, kāda dvēseles krīze dziļa man ir. Kā man, es tā jūtu, garīguma pietrūkst.
kā man gribētos kaut kur Tibetā vienam padzīvot, kā man gribētos kaut kur Indijā tur ubagus aprūpēt, kā man gribētos kaut kur dziļi klintī sēdēt alā meditēt, kā man gribētos kalnos kāpt un dzelmēs nirt, ja? Respektīvi, kaut kā pa šauru man te ir, kaut kā trūkst elpas, kaut kā pietrūkst vēriena dzīvei. Ne? Tā taču ir, ja? Tie 40 gadi. Nu, tu tā saproti, ka nu, vai nu tagad tu beidzot izrausies no tās šaurības, ja? Vai nu tu tad tur nosmaksi tajā šaurībā un tā. Un tad ir tā kā tajā, atceraties limuzīnas Jāņnakts krāsā. Mūs garīgi vairs nekas nesaist. Ja? Uz rokas bumbu tu neej, hokeju tu neskaties, mūs garīgi vairs nekas nesaist. Citiem vārdiem sakot, vīrieši runā par garīgo krīzi. Bet, draugi, vīrieša slavenajiem 40 nav nekāda sakara ar vīriešu 40. Tam ir sakars ar viņa sievas 40. Ja viņi ir aprecējušies puslīdz vienādā vecumā, tad, kad viņam paliek apmēram 40, tad tie 40 paliek arī viņa sievai. Un kas notiek? Ap 40 lēnām beidzas kas sievietei? Reproduktīvais vecums. Durvis lēnām veras ciet. Vīrietim reproduktīvais vecums beidzas kad? Kamēr darbojas hidrauliskā sistēma, tā sakot, ja? Tur viss notiek. Tad, kad atsaka hidrauliskā sistēma, nu tad arī reproduktīvais vecums beidzās. Bet principā reproduktīvais vecums vīrietim nebeidzas. Sievietē beidzas. Un ja pārim ir vienāds vecums un vīrietim nāk 40 vai ir 40 vai ir pāri 40, viņam vairs nav bioloģiski interesanta sieviete, ar kuru viņš dzīvo kopā. Kur viņš visu šos gadus, visu šo mūžu ir nodzīvojis kopā. Viņa vairs viņam nav interesanta. Un tā kā mēs neapzināmies šos procesus, es atgādināšu, tie visi ir neapzināti procesi, tie visi notiek kaut kur tādās dzīlēs, kaut kur tik dziļi mūsos, ka kamēr tur izdzelmes, tā sakot, tas spiediens, tā informācija atnāk līdz mūsu apziņas virspusē, tajā apziņas virspusē mēs to pārtulkojam, lūk, garīga krīze, garīgi mūs nekas nesaista un tā, bet realitātē vienkārši jaunu sievu gribās. Jo visi tie vīri, kuri tagad, nu, tu mani žņaudz un tu man neļauj elpot un tā, un tad, kad, ja es iešu dzīvot tūkstensī, es kļūšu par mūku vientuļnieku un tā tālāk, tad, kad viņi tur aiziet, tajos Tibetas kalnos, vai Indijā, vai vēl kaut kur, viņi tur kādu brīdi pasēž un nevar izturēt vairāk. Un tad viņi brauc atpakaļ. Nu, jau tagad pārvērsti cilvēki, pilnīgi skaidrs, bet ilgi jau viņi tur neuzkavējas. Viņi atbrauc atpakaļ. Un tad viņi sniedz šīs te dziļās intervijas, vai ne, žurnāliem, kādi viņi tur ir izmainījušies un tā. Un tad viņi kaut kā dzīve tad turpinās, jādzīvos priekš, tā ir, viņi caiet kopā ar kādu sievieti, nu, cik viņai gadu tad ir? Jā, 20 tā ar kapēkām, ja? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņa viņam dzemdēs vēl 2-3 bērnus. Lūk, draugi, ja mums izdodas izturēt 40 gadnieku krīzi, un jā, starp citu, ir vīrieši, kuri saka, man nemaz tādas 40 gadnieku krīzes nav bijis. Ļoti iespējams, tāpēc, ka viņš nekad nav mūžā dzīvojis kopā ar 40 gadīgu sievieti. Viņš ir vienmēr pamainījis viņas jau pa starp. Un viņam vienmēr ir bijušas tādas puslīdz jaunas, entās, vairākas. Tāpēc 40 gadnieku krīze viņa nav skārus, nav bijusi nepieciešamība. Ja? Viņš nav vienkārši nonācis tādā realitātē. Tas ir kā darbojas gēni,
Tas ir kā darbojas mūsu bioloģiskās programmas. Un tas var izklausīties varbūt mazliet depresīvi. Tādā nozīmē, ka, a, ko tad tagad darīt? A, mācītāji, a, mīlestība, ja? A, kur tad mīlestība? Un redziet, draugi, tad es teiktu tā, ka mīlestība veido vairāk slāņi. Mīlestība ir, viens slānis ir bioloģiski nosacīta mīlestība, ar visām tām ķīmiskajām reakcijām un ķīmiskajām emocijām mūsos. Seksualitāte, iekāri, iemīlēšanās, mīlestība pret bērnu un tā. Bioloģiski nosacīta mīlestība. Tad ir vesels slānis, kuram es vispār pat nepieskāros šeit, bet to es daru vairāk pirmslaulību seminārā. Psiholoģiskais slānis, psiholoģiskie mehānismi. Es jums izstāstīju, kā griežas tie bioloģiskie zobratiņi, tā sakot, bet mūsos tikpat spēcīgi darbojas arī emocionālie, psiholoģiskie mehānismi. Ar saviem zobratiņiem. Arī tur ir savi kāpumi, arī tur ir savi kritumi. Un iedomājieties, kas notiek, kad sakrīt bioloģiskā bedre ar psiholoģisko bedri. Ja? Tie ir tādi spēki mūsos, tie ir tādi centrbēdzes un plosoši spēki, ka nav brīnums, ka liela daļa cilvēku neiztur šīs spriedzes. Un viņi izdomā jebkurus iegānstus, jebkuras atrunas, lai vienkārši pārtrauktu to visu, ja? Un teiktu, viss, es vairs nevaru, un tā. Bet mīlestība ir arī vēl trešā komponente, un tā ir garīgā komponente. Ja gribat filozofiskā komponente, ja gribat vērtību komponente, proti, ja mēs saprotam, kā darbojas cilvēks, ja mēs saprotam, kādiem procesiem mēs esam pakļauti, ja mēs saprotam, ka šobrīd mēs iesim cauri grūtākam periodam. Grūti būs bioloģiski, grūti būs psiholoģiski. Jautājums paliek, ko mēs darīsim? Kā mēs tiksim galā ar šo? Kas ir mūsu vērtības? Kas ir mūsu uzstādījumi? Kas ir mūsu garīgā izpratne par to, ko nozīmē ģimene, ko nozīmē būt attiecībās? Vai mums vispār tāda ir? Vai mēs esam vienojušies par to? Vai mēs jau kad esam runājuši par to? Ja? Respektīvi, mūsu ticības līmenis. Un tas ir par ko Induls jau vakar mazliet ieskicēja un par ko es parunāšu rītdien izteikti un vairāk, ka ir iemesli, kādēļ būt kopā, ir iemesli, kādēļ ir vērts cīnīties par attiecībām, kāpēc ir vērts piedzīvot kopīgu briedumu šajās attiecībās, un rītdien vairāk parunāšu par to, kādā veidā tas var notikties. Kas ir tie instrumenti mūsu rīcībā, kā mēs varam palīdzēt paši sev šīs attiecības veidot, palīdzēt viņām nobriest, kļūt labākām, sakarīgākām. Ja? Par to vairāk rītdien. Bet mīlestība, tas ir tāds vesels pīrāks. Tas nav tā, ka, oj, man viņš patīk, es viņu mīlu, apmēram tā kā vakar par tām zivīm tas stāsts. Ja? Nu, man tās zivis patīk, tāpēc es viņas nogalinu un izcepu un apēdu. Ja? Attiecības, ģimenes dzīve, tas ir ļoti komplekss pasākums. Tur ir iesaistīti daudz un dažādi spēki, un ir svarīgi to apzināties, saprast. Jo redziet, tādā vienkāršākā līmenī ir precedenti. Jūs zinat, kā ir, kad ir iesnas? Zinat, ja? Galva, dula, liekas piebāsta kā vate, paelpot nevar, pa nakti gulēt nevar, mute sausa, deguns ciet, tu esi kreņķīgs, dusmīgs, nelaimīgs, viss krīt uz nerviem, tev vienkārši iesnas. Ja? Ko mēs daram, kad ir iesnas? Mēs taču nešķiramies no sievas vai vīra.
Mēs taču nesākam dalīt mantu, mēs taču nepaziņojam, es eju prom no darba, tāpēc, ka man ir iesnas. Ja? Nē, mēs zinām, ir iesnas, būs grūti nedēļu vai septiņas dienas, ja, kā tur to ārstē. Vienkārši sakožam zobus un mēģinam izturēt, jo zinām, pēc tam paliks labāk. Ja? Iesnas pāries, paliks vieglāk. Draugi, tieši tas pats attiecībās. Ir ļoti konkrēti punkti, ir ļoti konkrēti iekritieni. Būs grūti. Pusotras gads pēc seksuālo attiecību uzsākšanas, grūtniecība, pusotras gads pēc bērna piedzimšanas, 6-7 gadi pēc bērna piedzimšanas, ekonomiskās krīzes un visādas tādas lietas. Ir kaut kādi skaidri prognozējami krustpunkti, kur mēs zinām, būs grūti. Un dzīve vispār ir grūta. Tāpēc jau mēs esam kopā, kā tur bija, laulība ir divu cilvēku savienība, lai kopā pārvarētu grūtības, kuru nebūtu bijis, ja nebūtu šo grūtību, vai ne? Nebūtu šīs savienības, vai ne? Respektīvi, mēs taču esam kopā, lai pārvarētu grūtības, jo caur tām grūtībām mēs veidojamies par labākiem cilvēkiem. Ja? Caur to, ka mēs spējam kopīgi tikt galā ar lietām, ka mēs spējam ar sevi strādāt, ar savu garīgo briedumu veicināt, tas mūs padara par labākiem cilvēkiem. Nav šajā pasaulē priekš cilvēka brieduma unikālākas situācijas vai nav unikālākas brieduma kalves, ja gribat, kā laulības dzīve, kā ģimenes dzīve. Jo nav nevienu tādu attiecību, kurās mēs būtu iekšā tik intensīvi ar tik atkailinātiem nervu galiem. Ģimene, kopdzīve ir unikāla laboratorija vai unikāla kalve, pateicoties, kurai cilvēks var atklāt sevī tādas lietas, tādus dziļumus, iziet cauri tādām pieredzēm, kur citur nekur. Viņš to nedabūs. Ne darbā, nekur citur. Ja? Tikai ģimenē. Un līdz ar to, tas ir tā vērts. Bet tas ir jāsaprot. Tas ir jāapzinās. Nu, ir jāsaprot, ka tas to nozīmē. Ja mēs gribēsim veidot ģimeni, tad tas nozīmēs lūk šo. Un tad lūk vienu daļu no tā, ko tas nozīmē, es jums šobrīd izstāstīju. Tas nav viss, tā ir tikai viena daļa. Ja? Bet, kā jau teicu, tur ir arī tā psiholoģiskā daļa un vispārējā. Vai kāds zina, cik man ir laiks atvēlēts? Es kaut kā nepiefiksēju, cikos man jābeidz. Tagad? Sešos jābeidz? Pus sešos? Tad es esmu iekļāvies. Iekšējais pulkstenis. Tikšķi, joprojām tikšķi. Nē, man te reku stāv pulkstenis acis priekšā. Man bija aizdomas, ka uz pussešiem. Es nebiju drošs vienkārši. Vai es pareizi saprotu, ka tagad ir darbs grupās? Un vai es pareizi saprotu, ka tas darbs grupās ir saistīts tā kā ar tēmu, ar lekciju? Jo man tas nebija pašam līdz galam skaidrs. Varbūt... Praktiskie darbi. Tieši tā. Praktiskie darbi. Lūk. Ģeniāls piemērs. Paldies, labs padoms. Mans priekšlikums būtu patiešām doties praktiskajos darbos. Mēs dosimies, bet varbūt, ka jums pirms tam vēl ir jautājumi. Bet pirms jūs uzdodat tos jautājumus, es jums pateikšu, kas ir tie praktiskie darbi, ko es domāju, ko jūs varētu izdarīt. Savulaik, kad es pats uzzināju un lasīju par šiem jautājumiem, par kuriem es jums tagad stāstīju, par to, kā darbojas lietas, kādi tur ir tie iekritieni un ar ko jāreikinās. Es ziniet, ko izdarīju pats. Es paņēmu papīra lapu, novilku līniju, laika asi. Un atzīmēju uz šīs līnijas punktus, svarīgākos punktus manā ģimenes dzīvē, manās attiecībās. Cik man bija gadu, kad mēs iepazināmies? Cik man bija gadu, kad mēs sākām gulēt kopā? Cik man bija gadu, kad mēs aprecējāmies?
Cik bija gadu, nu vai jūs to rēķinat pēc saviem gadiem, vai jūs vienkārši kalendāra gadus tur skatāties vienalga, bet jūs atzīmējat tos punktus un piefiksējat. Kad, tātad, cik veci jūs bijāt, kad jūs sākāt gulēt, kad jums piedzim bērni, kad jums piedzim otrs bērns, kad jūs pazaudējāt darbu, kad jūs dabūjāt labāku darbu, kad jūs pārcēlāties kaut kur un saliku uz laika ass savu dzīvi. Es nespēju noticēt savām acīm. Tā dinamika bija tieši tā, kā rakstīts grāmatā. Un ziniet, ko tas man lika saprast? Tad, kad notiek krīzes, tad, kad cilvēkiem ir grūti, viņiem ir tendence vainot vienam otru, vai ne? Tu esi cūka, tu esi maita, un vispār māte man teica, un man jau brīdināja, un tā tālāk. Ja? Bet tad, kad es to izdarīju, šo te mājas darbu, es pēkšņi sapratu, cik ļoti daudzas norises mūsu dzīvē, mūsu attiecībās, viņas vienkārši notiek. Viņas vienkārši notiek tā, kā notiek. Tur ir bioloģiski iemesli, tur ir psiholoģiski iemesli. Viņas vienkārši notiek tā, kā notiek. Un tur nav vainīgo. Nav vainīgo, kāpēc notiek tā, kā notiek. Tajā, ka mums ir krīze, izrādās, nav pie vainas ne es, ne mana sieva. Tajā, ka tur ir krīze, nav vainīgi ne mana sieva, ne es. Tie vienkārši ir ļoti objektīvi iekritieni punkti mūsu attiecībās. Jautājums, protams, ir cits. Kad mēs to uzzinām, ko mēs ar to darām? Kad mēs pēkšņi sākam saprast, kā lietas funkcionē, ko mēs ar to darām? Kad mēs ejam cauri tām krīzēm. Vai mēs turpinam viens otru vainot, vai mēs turpinam dzīvot ilūzijās, vai mēs turpinam mānīt sevi un citus, vai mēs saprotam, ka mums jāsāk vienkārši strādāt, sistemātiski interesēties, strādāt pie savām attiecībām. Par to vairāk mēs runāsim rītdien. Bet tas praktiskais darbs, ko es gribētu jums piedāvāt, ir, ka jūs līdzīgi izdarat. Jūs paņemat papīra lapu, Un ja jūs esat šeit pāris, ja jūs esat šeit ģimene, tad būs daudz vieglāk, es pieņemu. Varbūt, ja jūs esat šķīries un esat bez otras puses jau, tad varbūt jūs vienkārši pats mēģinat atcerēties. Vai varbūt, ja jūs vēl neesat precējušies, bet jums ir šeit jūs vecāki, jūs varat kaut ko varbūt par saviem vecākiem uzzīmēt. Respektīvi, jūs izdarat to pašu, jūs saliekat uz laika as savas dzīves svarīgākos krustpunktus. Un jūs paskatāties, vai tā dinamiskā līkne ir apmēram tāda, kā es stāstīju. Un tad jūs varat padiskutēt, kā mēs jutāmies tajā laikā, kad notika tas, kā mēs jutāmies tajā laikā, kad piedzima tas bērns, kā mēs jutāmies un ko mēs darījām, kad tu zaudēji darbu, respektīvi padiskutēt par mūsu dzīvi, par mūsu pieredzi, bet jau šīs informācijas kontekstā. Es zinu, ka... Pēc iepriekšējās nodarbības jums bija praktiskais darbs, kad jūs runājāt par svētībām, kas ir bijušas jūsu dzīvē līdz šim. Uzskatīsim šo par sarunas turpinājumu. Ja? Atskatīsimies atpakaļ uz to, kāda ir bijusi jūsu dzīve, salieciet tos punktus uz laikas un parunājiet savā starpā, ja jūs esat pāris, nu vai varbūt vienkārši atrodiet kādu, ar ko jums labāk saskan, kur jūs zinat, jūs varat padalīties par savu dzīvi un parunāties par savu dzīvi un pastāstīt, ka tad notika tas, un es domāju, ka tas ir tāpēc, bet izrādās tas bija tā. Man likās, ka viņam ir dziļa garīgā krīze, bet viņš vienkārši aprecēja pēc tam 20 gadniec, ja? Nu, respektīvi, tas varētu būt tas praktiskais darbs. Bet varbūt jums ir kādi jautājumi par dzirdēto. Nē, nu, process jau ir tieši tāds pats. Tāpat kā vīrietis nemitīgi skenē apkārt, to pašu dara arī sieviete. Vai sieviete izvērs vīrieti vai otrādi, tas droši vien ir atkarīgs no konkrētiem specifiskiem apstākļiem, kādos mēs atrodamies mūsu sabiedrībā un pat
pat atkarīgs dažkārt no klimatiskiem apstākļiem, kādos mēs atrodamies. Ja? Jo, piemēram, Āfrikā, kā jūs zinat, pastāv daudz vīrība dažādās ciltīs, piemēram. Ja? Mūsu platuma grādos vai kaut kur mēs te vakar runājām par daudz sievību, ja? Bet ir arī pasaulē tādas kultūras un tradīcijas, kur ir daudz vīrība. Ja? Un ļoti daudz, draugi, ir atkarīgs no vēsturiskā konteksta, kādā mēs atrodamies. Redziet, draugi, Latvijas teritorijai vai Latvijai tā geogrāfiski atrodas tādā vietā, kur tīri vēsturiski, tīri politiski ir gājuši pāri visādi laiki. Kari. Ik pa laikam kari, kur vīrieši ir vienkārši sistemātiski gājuši bojā. Un līdz ar to daudzas ģimenes ir bijušas deformētas, izkropļotas, bez pienācīga parauga, kā tad ir jādzīvo ilgtermiņā jēdzīgā ģimenē, jēdzīgās attiecībās. Ir bijušas manas minētās jau alkoholismu problēmas un tā tālāk un tā joprojām. Respektīvi, tā vēsturiskā vide, kurā mēs dzīvojam, ir visnotaļ degradēta. Ir ļoti grūti būt ģimenei Latvijas kontekstā. Ļoti grūti. Un sieviešu īpatsvars, piedodiet, Latvijā ir salīdzinoši augsts attiecībā pret vīriešiem. Un redziet, tad, kad vīrietis piedzīvo savu dziļo eksistenciālo garīgo krīzi 40 gadu vecumā, vai ne, viņš tā bez problēmām dabona 20 gadnieci. A ko lai dara viņa sieva, kurai ir 40? Piedošana, viņa nekotējas vairs gēnu tirgu. Nē, viņai pat nevar būt tāda sajūta, jo viņai vienkārši nav izredžu. Ja. To zina gēni, diemžēl, jā. Labākā garīgā izaugsme nav tik daudz atkarīgi no labvēlīgiem sociāli-ekonomiskiem apstākļiem. Jā, mēs esam dažādu vēsturisku, sociālu, politisku un tādu visādu iemeslu dēļ, mēs, manuprāt, esam mazliet sliktākā situācijā varbūt nekā citviet pasaulē cilvēki. Tā tas, diemžēl, ir. Tā tas ir. Tur, kur nelielas valstis ir pakļautas visādiem kariem un visādām, var sakot, jā. Tā realitāte, tā sabiedrības realitāte nav ļoti spoža. Diemžēl nav ļoti spoža. Bet labā ziņa ir tā atkal, ja mēs to saprotam, ja vienā brīdī tas ir atnācis līdz mūsu apziņai, un mēs to esam sākuši saprast, ka laimīga kopdzīve ir atkarīga ne tikai no manām fantāzijām, vai ne tikai no tā vai šī vai tā, bet ja mēs sākam saprast, cik kompleksi ir tai lietai jāpieiet, tad mēs arī varam sākt kaut ko lēnā garā darīt. Tas ir tā, kā Induls vakar sacīja, politiķi, kuri apgalvo, ka viņi ir par laulību stiprināšanu, un vienlaikus pieņem likumu, kurš ļauj absolūti viegli izšķirt laulību. Vārdos viņi ir par reālajā darbībā, viņi liecina, ka viņi ir pret, jo viņi atvieglo šķiršanās procesu. Vai tas labi, tas varbūt būtu tāds vienkāršs piemērs, bet kas ir piemēram interesanti, tīri zinātniski, ekonomiski pierādīts, ka jo nevienlīdzīgāka ir sabiedrība, jo izteiktāka ir nespēja dzīvot kopā, jo izteiktāka ir šie ārdošie spēki, kuri saplosa ģimenes, kuri teiksim, mudina vīriešus pamest sievietes un ņemt atkal citas, savukārt sabiedrība, kurā šī ekonomika ir daudz izlīdzinātāka, kurā nevienlīdzība ir mazāka, šī sabiedrība ir ar ilgtspējīgākām attiecībām. Un savukārt, draugi, vienlīdzība vai nevienlīdzība ir saistīta ar fiskālo politiku, ar ekonomiku, ar nodokļiem. Un ziniet, kas jocīgi iznāk? Labējās partijas,
kuras klaigā par to, ka viņas pārstāv kristīgās vērtības. Viņas kā reiz ir tās, kuras veicina tādu nodokļu politiku, kas grauj ģimenes. Vai nu šie cilvēki ir neizglītoti, vai nu viņi muļķo savu elektorātu. Viens vai otrs. Ja? Respektīvi, ir labi saprast, kā lietas darbojas, jo tikai tad tev ir atspēriena punkts, no kurienes tu vari sākt virzīties uz priekšu.